Mēs turpinām runāt par to un ieklausīties tajā, lai savāktu savu zināmu bagāžu par to, kas ir biblioteka Latvijā, kādas funkcijas viņa veids, un galā, ja mēs arī ejam uz biblioteku, vai drīz uz turieni arī iesim, tad kā mēs varam palīdzēt savai bibliotekai. Labi, mēs izrunājām par mazajiem brāļiem, 800 apmēram, plus mīnus izrunājumi. Es saprotu, ka ļoti daudzām bibliotekām ir tas kreņš, galvenokārt ar telpām. Idejas, personāls netrūkst, grāmatas netrūkst, arī apmeklētāji netrūkst, bet telpu jautājums ir jārisina viennozīmīgi. Un bija labie piemēri, un cerams, ka ļoti daudz arī atradīs šos te līdzekļus, lai ietveru šiem labajiem piemēriem, pat viņus arī pārsistu. Mēs pievēršamies lielajam brālim. Lielajam brālim visi tie, kas brauca laivu pa Daugavu kreisajā krastā, noteikti redz viņi tie, kas brauc ar automašīnu pa abiem Daugavas krastiem, arī viņi redz un domā, kad tad būs gatavs, kā tad izskatīsies daudz prāto, daudz sapņo, bet bērni, tie, kur arī zīmēšanas konkursos ir piedalījušies, viņi apzināti vai neapzināti, bet vienmēr kāds vismaz kādu elementu no topošās Nacionālās bibliotekas ēkas ieliek. Viņi arī raksta, nu piemēram, uz to Rīgā, kas ceļas, gan es aizbraukšu, tā jau būs tuvu ideālai. Protams, arī daudz domā, ka visticamāk, tur vajadzēs arī pirkt biļetes. Nu tā. Vilkungs, jūs varat droši pievienoties savām kolēģiem. Labdien, prieks jūs redzēt. Par lielo brāli es aicināju uz sarunu Andri Vilku, Latvijas Nacionālās bibliotekas direktoru, tāpat arī Undīnu Būdi, atbalsta biedrības valdes priekšsēdētāju Undīnu, un arī digitālās bibliotekas projekta vadītāju Karīnu Banderu. Labdien, Karīna. Labdien. Mūsu šodienas tēma ir biblioteka man, es bibliotekai. Vai šis princips jau šobrīd Vilkungs realizējas arī saistībā ar Nacionālo biblioteku? Es domāju, ka to iespēju robežās, kādas mums pašlaik ir, realizējās. Ja? Protams, ka šīs iespējas ir ievērojami lielākas un daudz plašākas šodien mūsu laikmetā. Un tāpēc jau arī mēs saprotam to, ka tās iespējas mēs varētu izmantot, tad, kad mēs būsim jaunākā, daudz plašāk un pilnīgāk. Cilvēki saprot, ka tā ir mana biblioteka? Nu, jā, es saku saprast, ka tā būs mūsu, tā būs arī mana, manu bērnu, manas mammas biblioteka un gal galā arī mana. Jā, tas ir ārkārtīgi būtiski, jo mums vienmēr ir bijuši svarīgi tieši tie brīži, kad cilvēki, kuri varbūt arī ikdienā neapmeklēja biblioteku un neizmanto tieši bibliotekas pakalpojumus, tai pašā laikā viņi ļoti pozitīvi izsakās par biblioteku. Protams, mēs zinām arī ļoti daudzos šos negatīvos viedokļus, bet viss patiešām ir ļoti sirsnīgi tie gadījumi, kad ir kāda publikācija, kaut kur cilvēks kaut kur ir izteicies, ja viņš nedzīvo varbūt pat Rīgā, bet viņš saka, jā, viņš sajūt šo iestādi kā to, kas ir nepieciešama mūsu valstī, mūsu cilvēkiem, kas ir mūsu jaunai paaudzē vajadzīgi un tā tālāk. Un šādi gadījumi ir, un tad, protams, ir ļoti patīkami. Ar patīkami bieži vien nepietiek, lai citas arī cienīts, ka neizklausītos. Nē, nu. Ir cilvēks, kas saka paldies, bet viņš arī piedalās ar maku, ar bankas kontu, ar roku, ar, nezinu, grāmatu sainīti. Nu, pirmām kārtām cilvēki visi jau piedalās tāpēc, ka tomēr šo biblioteku ceļ par visu sabiedrības līdzekļiem. Ja? Tā kā, un tas ka teiksim, ir tomēr šī biblioteka, nu, vienalga kādas nebūtu šīs bijušas aptaujas un analīzes, tomēr ir aizvien tie reitingi ir augstāki nekā ļoti daudzām citām valstī esošajām institūcijām un parādībām, tā kā tas būtu viens. Otrs ir tas, ka patiešām mēs izjūtam arī šo tiešu atbalstu. Un varbūt vispilgtākā epizode bija tad, kad iebruka mums tā grīda 2010. Gadā Krišana Baranielā 14, un tad palīgās steidzās mums ļoti, ļoti daudz cilvēku. Visi bija gatavi piedalīties. Jā, jo tur mēs sapratām un sajūtām to, ka ir attieksme, un šī attieksme bija ļoti konkrēta un pozitīva, un nāca cilvēki, un,
un jau tāds, ko darīja, un kas ir interesanti, daudz no šiem cilvēkiem ir teikuši aicināt mūs atkal, un tad, ja būs pārcelšanās, tad varbūt mēs varam nākt palīgā ar grāmatu pārnešanu, ja, un tas viss patiešām mēs uzturām, zinām, komunikāciju un šo te domu par šo līdzdalību. Es domāju, ka tā ir ārkārtīgi svarīga. Man vienmēr bijis ļoti, ļoti nozīmīga epizode, kas attiecās uz Igaunijas Nacionālo biblioteku, kad šo biblioteku cēlu vienu brīdi, tur var pietrūka līdzekļi, cilvēki, resursi un tā tālāk un tā tālāk, un tad vajadzēja ielikt vienu kabeli, un tad sanāca talents cilvēki ar labstām izraka to grāvi, ielika to kabeli, un tad viņi tika tālāk nākošajā tajā celtniecības fāzē iekšā. Ja, tā kā, un, protams, šīs ir fantastiskas epizodes. Vēl kaut kas es zinu, ka jūs zinat, cik jums ir grāmatas, tad mēģiniet mums pateikt, cik apmēram vajadzēs cilvēku rokas, lai to visu pārceltu no dažādām Rīgas vietām pāri, un ne tikai pāri, bet uz jaunu ēku. Cik mums vajadzēs talcinieku? Cilvēki lai gatavojās, Elēna. Ja mēs varētu izvedot tēti, tas, ko nu, būsim godīgi, mēs uz rokām esam to biblioteku jau ideju pārcelājuši droši vien reizes, divas, trīs pa šiem 18 gadiem. Man šī akcija sāk patikt, iedomājoties, tas būtu principā nu, Baltijas ceļš negluži, bet nu, kā malku krāmē cilvēki padod no rokas rokā. Tā ir tā ķēda apmēram. Tā būs grāmatceļš, jā. Nu, teiksim, no Krišana Varana ielas tas ir apmēram 1,5 kilometra. Metrs vajadzīgs ir tā, lai nu, vismaz metrs vajadzīgs. Mēs varam diezgan viegli izreitināt. Tad teik... 1,5 tūkstoši jau no Baronijos? Jā, tas būtu viena ķēdē, jā, piemēram. Jā. Cilvēki mums... pagurst un nāks nākamie 1,5 tūkstoši. Jā, un mums drusciņi tālāk ir citas ēkas. Vai ne, nu, mēs kaut ko vedīsim arī no repozitārijas Silakrogā. Tur varbūt, ka tā ķēde būs jau tiešām jau konkurēs ar Baltijas ceļu. Jā, bet no Rīgas ēkām, no Jekabpils, tur ir vēl tuvāk, tur ir kāds kilometrs. Ja, tas būtu pat ļoti, ļoti man liekas, skaisti. Tad cilvēki, es domāju, piedalītos. Jā, un tad tiešām gan pašu atmiņā tas būtu, un varbūt nākamajām paudzēm būtu atmiņā tas pats, kas ir bijis ar brīvības pieminekli, ka, teiksim, aiz vien ģimenes glabā šos 5 lat ziedojuma zīmes, ja, kas varbūt nav bijis nekas tik ļoti milzīgs ieguldījums, bet viņiem apziņa, ka viņi ir piedalījušies. Protams, ja. Tas ir daudz. Es zinu, varbūt tas ir grūti, bet tomēr mēģināsim. Uzbursim ainu, biblioteka ir gatava, viņa ir sākusi savu pilnesenīgu dzīvi. Un, kā jūs domājat, kas būs tā lieta, ar ko šis lasītājs, jeb apmeklētājs, nu jau tagad jāsaka plašāk, varētu palīdzēt? Jā, mēs starp citu par to ļoti daudz domājuši esam visu pēdējos gadus, jo es teikšu godīgi, nav nemaz tik sarežģīti tā teikt pēdiņās pārdot digitālo biblioteku, par kuru pastāstīs Kārīna vairāk. Daudz sarežģītāk ir tiešām stādīties priekšā šo fizisko telpu. Bet ir pašlaik mēs redzam un sakojam līdz arī biblioteku attīstībai pasaulē, kur ārkārtīgi daudz tiek domāts par to, lai šī biblioteka, pirmkārt, viņa vairs nevar būt 100% klusa, ja? Tur vairs nav tas ja, teiksim, tikai ir arī, nu, tāpēc, ka ir lietas, kuras bibliotekās notiek. Teātri spēlē arī bibliotekās. Jā, notiek koncerti, notiek izstādes, grāmatu prezentācijas, lekcijas, publiskas diskusijas, un lielajā atrī mēs tikko bijām vienā konferencē, kur prezentēja vairākas bibliotekas, kurās ir izcīlī izmanto ātri telpas dažādiem lieliem pasākumiem, kas ir tādi nu, grandios pasākumi un rock koncerti bez maz vai un tā tālāk. Ja? Un līdz ar to tā ir tāda tiešām pirmām kārtām vieta, kur cilvēki, tā ir publiska vieta, tā ir zināšana telpa, tā ir cilvēka telpa, kurā var kopīgi strādāt, jo ļoti daudz, tieksim, tiek pievērst uzmanības tam, lai nu, vajag dažādas grupu darbus vai kaut kādas komandu darbus vai kaut kādas brainstormingas prātu vētras iedot un tā tālāk un tā tālāk. Un tad tas resurs, kas ir tās grāmatas, viņš ir palīgs, viņš ir līdzeklis, ar kuru tur var strādāt, bet tas viss iet roku rokā. Man nelēķi oma teica, kad uzcels to ēku, es viņam aizsūtīšu 2 puķes ar puķēm. Nu, tā paugiem. Es gan neatceros, kas tie būs. Bet... O, mums būs vajadzīgs puķis. Vai ne? Piemēram. Vai ne? Kāpēc gan ne? Man ka grāmatas ar puķiem ir labi sadzīvo, un ne tikai grāmatas. Mums ir speciāls projekts par tieši puķiem. Par ziediem. Mēs varēsim piedalīties? Protams, es domāju, tur ir tikai būs laikam kāda īpaša liste, kuras augas drīkst un kuras nedrīkst. Var sākt sēt. Var sākt sēt jau.
kolosāli. A kurus nedrīkst? Tiešām nedrīkst kāds, ja? Tur tāds, jā, tur tā diezgan smalka ir, jā, tur ir daži varbūt arī augi, kuri kaut kādi vai tie putekši nav labi vai vēl kaut kā. Jūs varat nosaukt? Konkrēti, ne, bet putekši tiešām, bet tie, kas ne, nedrīkst. Nu, cilvēki ir alerģiski un papīru arī. Varbūt tiešām tas būs tas tāds drusku sensitīvs, bet tomēr jums būs jāpalicē saraksts. Jā, tas ar zaļo sarakstu sarkano, pilnīgi noteikti. Labi. Latvijas Nacionālās bibliotēkas atbalsta biedrības valdes priekšsēdētāji Undīn. Daudz domā, kas pa atbalsta? Jūs pulcēties vienkopus, rīkojat piketus, mītiņus, domu apmaiņas, labvēlīgi, pozitīvi, vai jūs varbūt agresīvi, lai varētu kaut ko izdarīt. Izstāstiet, kas tas ir pa... Nu redz, biedrība ir dibināta 98. Gadā. Sākotnēji bija nepieciešams likums, kur biedrība kopā cīnījās ar cilvēkiem, lai likums tiktu pieņemts par bibliotekas būvi. Vēlāk tieši biedrība bija tā, kas radīja terminu gaismas tīkls, un arī daudz darīja, lai bibliotekas tika aprīkotas ar datoriem. Vēlāk mēs sapratām, ka paldies Dievam ēka tur būs un ir jādomā vairāk par saturu. Un tad nu patreiz tas darbības virziens ir ļoti, ļoti, ļoti dažāds, bet galvenokārt virzīts uz to, lai saturs būtu pēc iespējas kvalitatīvāk un lai visiem būtu patīkamāk uzturēties arī biblioteka telpās. Jo ideja noteikti ir miljoniem. Ideja ir ļoti daudz, bet arī tam ir nepieciešami resursi, un par šiem gadiem mēs esam savākuši gan materiālos, gan naudas iedojumos apmēram 1 miljonu, kas, protams, pret kopējo jaunās ēkas celtniecības budžetu ir ļoti neliels skaitlis, bet tajā pašā laikā, ja mēs runājam par krājumiem, tad te visu laiku jau arī tos krājumus var redzēt. Tieši krājumos mēs esam savākuši 175 tūkstošus latu, par ko ir iepirkti 831 vērtīgas izdevumas, kas ir apmēram 1000 sējumu. Tā kā ļoti liels paldies tiem, kas joprojām jau domā, ko viņi var dot bibliotekai. Un es domāju, visi tie, kas iesaistās, kas ir biedri un kas ir dibinātāji un arī tie, kas ziedo, tie ir tie, kas katru dienu mēģina izdomāt, ko viņi varētu dot bibliotekai. Un tā kā diezgan lielā mērā arī valde piedalās stratēģijas plānošanā, jaunu produktu plānošanā un tā tālāk, tad vēl man gribētos teikt tā, ka arī valdes locekļi ļoti lielā mērā ziedo savu brīvo laiku, savu garīgo enerģiju, savas zināšanas konkrētās sfērās, savu ietekmi, lai palīdzētu, lai atbalstītu, un man liekas, ka atbalsts ir tieši īstais vārds, jo, ja vienmēr ir blakus kāds draugs, kas atbalsta, tad visiem ir vieglāk un patīkamāk. Undīn, es iebilstu pret vienu lietu, mazliet iebilstu. Iebilstu par to, ka jūs sakat, ka 5 lat naudas zīmes, 50 vai 100 lat, tas būtu ļoti daudz vai vēl kaut kā. Bet jūs saprotiet, bet man liekas, ka... Es tā neteicu. Nē. Es kopēju fonu šo savilku jau, cik mēs jau stundas divas šeit diskutējam. Es stādos to ainu priekšā. Es pateikšu no savas pieredzes. Es pārcēlos no vienas vietas dzīves vietu uz otru vietu. Man nav daudz grāmatu. Man nav daudz, es atzīstos. Es sapratu, ka man ir vesela virkne grāmatas, kuras es vairs nekad mūžā nelasīšu. Un tad man draugi saka, bet paga, tev taču aug divi bērni, viņi noteikti lasīs tev grāmatas. Es saku, bet ziniet, tad, kad bērni pieaugs līdz tādam vecumam, ka viņi, piemēram, lasīs man Hemingveju, es kā, biblioteka, man ādražos ir brīnišķīga biblioteka. Ej un lasu un ņem to grāmatu. Jo šajā brīdī man tā grāmata, viņa, protams, stāv, skaisti plauktā viņa stāv, bet viņa krāja putekļus. Un man ir pārliecība, ka tā grāmata kādam būtu šobrīd vairāk noderīga. Un manuprāt, esmu ar draugiem, ka viņi saka, ka nē, okei, mēs varam vispār iztīrīt pusplauktu savu un vedam kaut kur. Kur? Mēs varam, mana oma pieslēgtos ar puķēm, piemēram. Bet, manuprāt, tas ir tāds veids, kā cilvēks, kurš, kā jūs Vilkungs teicāt, ka tā apziņa, ka tu vari palīdzēt un ka tev palīdz ir ļoti, ļoti svarīga, un ka cilvēkiem ļoti daudziem vienkārši nav 5 latu. Nav. Nē, te jau nav, man liekas, mēs nerunājam par 5 latiem. Absolūti ne par to, un ļoti lielā mērā, piemēram, arī tas, ko mēs redzam, tad, kad mums ir vēl viens konkurss, kas ļoti patīk bibliotekāriem, bibliotekārs gaismas nesējs, kas ir par pagastu bibliotekāriem un par attiecībām starp bibliotekāru un pagastu iedzīvotājiem, tad šīs attiecības ir apusēji dodošas.
un mēs galvenokārt runājam par attiecībām. Un ja mēs savukārt runājam par grāmatām, tad man arī gribas kā privāta personai teikt, ka grāmata, pat tad, ja viņa stāv plauktā vairākus gadus, bet tu tikai paskaties un ieraugi muguriņu, lai kas tas nebūtu. Vai Remarks, vai Hemingvejs, vai Brigadere. Emocijas jau rodas tikai paskatoties uz grāmatu, un es nekādā gadījumā tajā vietā negribētu redzēt tukšumu vai digitalizētu materiālu, kurš nekādā veidā tādas emocijas neizsauc. Un pat man šķiet, ka Steve Jobs ir teicis, ka viņam grūti iedomāties, ka Kindles ir labākais, ko lasīt mazbērnam priekšā vai bērnam, tad, kad ir vakara pasaciņa jāizlas. Tas no plaša datora, ja? Es drusku tikai palīdzēšu par šo iespēju dāvināt grāmatas. Mēs patiešām esam par šiem gadiem simtiem tūkstošu grāmatas arī pieņēmuši un saņēmuši un devuši tālāk. Mums ir tāda īpaša darbības forma, kur ir daudz tādu gadījumu, kad cilvēki grib atdot savas bibliotekas, un mēs esam atraduši, meklējuši bibliotekas visā Latvijā, kuras var izvēlēties šīs grāmatas. Un tā ir tāda neredzama kustība, kur varbūt nav saistīta tieši ar lasītājiem ikdienā. Jā, protams, bet viņi kustās. Bet tas, jā, un tas ir simtiem tūkstošu grāmatu tādā veidā. Ka ir jau arī tās vienkāršās grāmatas, ko nekad mājās varbūt kāds vairs nelasīs, tad tā ir tā kustība. Un otrs ir, ka ir arī ļoti daudz tādu cilvēku, kuriem ir ļoti vērtīgas bibliotekas, un kuras visu laiku papildina arī Nacionālās bibliotekas krājums. Mums būs pat ļoti izcilās vietās arī šie daži dāvinājumi. Pagaidām vēl varbūt mēs par to nerunājam, bet mēs jau saņemam īpašas mājas bibliotekas, kuras mums atradīsies pat ļoti, ļoti izcilā vietā arī bibliotekā. Kuras ir īpaši komplektētas un gadiem vāktas. Un tā kā tas ir tikai viena no tām sastāvdaļām, kas tādā veidā arī normāli protams, darbojas. Vien, mazīgi pieļaudas vienu, bet svari. Mēs par tām savstarpējām attiecībām, no ar bibliotekārs, ar apmeklētāju. Manuprāt, šis ir tas atslēgas vārds, ka nevajag kautrēties prasīt bibliotekāram, kā es varu palīdzēt. Mēs jo arī daudz par to esam runājuši, un droši vien bibliotekāri paši to vēl labāk zina. Jo bibliotekāri paši to vēl labāk kur es to cilvēku varu nodarbināt? Gigabaiti gadā dienā nāk klāt informācijas, jo īstenībā bibliotekārs jau ir informācijas gids. Neviens cilvēks nav spējīgs aptvert pat savā specialitātē to, kas viņam ir jāaptver. Un viens, ko patreiz biedrība mēģina darīt, augsta līmeņa ļoti aizņemtiem cilvēkiem stāstīt, ka viņam var būt arī privātais bibliotekārs. Jo, ja viņam nav, piemēram, attīstības vai zinātnes vadītājs, tad viņš dodas uz biblioteku un runā ar cilvēku, kurš var viņam nodrošināt to informāciju, kas ir visjaunākā, visaktuālākā. Un tā tad ir tā lieta, ja, ka pirmkārt cilvēkam ir jābūt tai apziņai, ka viņam tas pietrūkst, ka viņš nevar pats apkopot, izzināt, saprast, un tāpēc ir šis... Arī nevajag, jā. Nevajag. Tāpēc ir informācijas gidi, kas, manuprāt, ka ir ļoti labs sinonīms bibliotekāram, varbūt, ka pat drusku saprotamāks tiem, kam patīk ceļot, jo jauniešiem patīk dažādā veidā ceļot, un arī pieaugušajiem varbūt vajag paceļot arī pa bibliotekām un pa datu bāzēm. Un, bet jūs saprotiet, mēs tikko jau noskaidrojām, ka bibliotekāriem drīz būs jāstrādā te ir diennakts. Nu, ka viss prasa, jā. Tad bibliotekāram būs jāmācās arī mazgāt citu veļā. Nākamais līmenis būs tāds, ka viņiem būs jānokārtot ģimenes ārsta certifikāts. Un jūs vēl tagad gribat viņiem piespiest kļūt par gidiem cilvēkam, kurš atnāk un saka, man vajag to un to un to apkopojiet. Bet to viņi arī dara jau šodien. To viņi katru dienu dara. Tas arī ir bibliotekāra sūtība. Bet ir dīvaini, ka tie cilvēki, kam vajadzētu šo pakalpojumu ar pateicību lietot, vienkārši nesaprot, ka tāda vērtība ir pieejama un ka viņi to vienkārši nelieto. Tā kā bibliotekāri ir gatavi, tikai jautājums, kurā brīdī cilvēki to sapratīs, ka tas viss ir šeit un ka tā ir milzīga bagātība. Jūs tagad iesējāt cauri gāzīs riņķī. Brīnumaini, labi. Brīnumaini, vai ne? Pēc tam bibliotekāri jums rakstīs e-pasta vēstules. Undīn, mums tagad līdz rītam jāstrādā.